Latvijas makšķerēšanas sportā viņa nedēļa mazliet tika sakults ūdens, jo tur jau ūdens ir. Ja? Tātad ir ko kult, ko dara makšķernieki. Makšķernieki tagad zivis ķer un met atpakaļ. Nav vairs tā, ka salas maisiņos nosver un tik kilogramu. Nē, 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 viņi ķer, laiž atpakaļ. Bet ko viņi pirms laišanas atpakaļ dara? Viņi zivis mēra. Un tagad vienā no turnīriem, ko PR speciālists nosaukuši par augsta līmeņa Latvijas makšķerēšanas sensībām, nevar saprast pēc kāda no skaita, bet no šķrunts. Tur ir notikusi krāpšanās. Respektīvi, džeki ir atnākuši ar pareiziem lineāliem. Nu kā, tu noķer zivs, ja? Nomēr, nu, nofotografē, viņiem ir tāda sistēma. Veču, ja? Jūs domājat, ka jūs skatāties boksu un viss saprotat? Ja? Tu tikai Mairs Briedis saprot, kas ir boksā. Un tieši tāpat arī makšķerēšanā. Tas arī ļoti smalks sporta veids. Arī tur jūs visu nesaprotat, un ko viņi dara? Noķer zivi, nofotografē, Sīvi palaiž un to bildi sūta sacensību komitejā. Lūk, cik smalk. Nu, un tad ir atklāts, ka vienā no šādām sacensībām lineāli nav bijuši pareizi. Kāpēc makšķernieks šmaucās varētu vaicāt? Nu, kas tur noķer zivu palaid vaļā? Nē, viņš tur ir balfons. Tur ir lielāka balfonda, kā viens otrs saņem spēlējot basketbolu, un es atvainojos, izņemot Briedi, arī viens otrs boksējot. Piemēram, par nedēļas nogalē izvilktu zivi, kas tiek samērīta, vai zivju kaudzes, kas tiek samērīta, var dabūt 1000 eiro. Nopelnēt nedēļas nogalē tādu naudiņu. Tāpēc jau šīs kaislības. Fui, makšķernieki, tā jūs pie gada balvas sportā netiksiet. Lai gan tur jau bija tagad 3 zvaigznes, nevis gada balva. Piedāvā OptiBet.